Tas kungs ar jums. Šajā dienā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam vecajā derībā pirmajā Mozes grāmatā 13. Nodaļā, kur sākot ar pirmo pantu tā mēs lasam. Un Ābrams aizgāja no Ēģiptes uz Negebu. Viņš un viņa sieva ar visu, kas viņam bija, un lats kopā ar viņu. Ābrams bija jo turīgs, viņam bija ganāmpulki, sudraps un zelts, un viņš klejodams devās no Negebes līdz Bētelei, līdz tai vietai, kur sākumā bija viņa telts starp Bēteli un Aju, un altāris, ko viņš tur sākumā bija darinājis. Un Ābrams tur piesauca kunga vārdu. Un arī Latam, kas gāja kopā ar Ābramu, bija avis, vērši un teltis. Bet zeme viņus nevarēja uzturēt, ka viņi abi apmestos tur kopā, jo viņu mantība bija liela, un viņi nevarēja tur apmesties kopā. Un starp Ābrama ganāmpulka ganiem un Lata ganāmpulka ganiem izcēlās strīdi. Tolaik tai zemē dzīvoja kanānieši un perizieši. Un Ābrams teica Latam, lai nav strīdu starp mani un tevi, starp maniem ganiem un taviem ganiem, jo mēs taču esam brāļi, vai tavā priekšā nav visa zeme? Nošķiries jau no manis. Ja tu iesi pa kreisi, es iešu pa labi. Ja tu iesi pa labi, es iešu pa kreisi. Un Lats pacēla acis un uzlūkoja visu Jardānas ielēju. Pirms kungs bija nopostījis Sodomu un Gomoru, tā bija ūdens dzirdināt kā kunga dārs, kā Ēģiptes zeme uz Coāras pusi. Un Lats izvēlējās sev visu Jardānas ielēju. Un Lats klejoja uz austrumiem, un tā viņi nošķīrās viens no otra. Ābrams dzīvoja Kanāna zemē, bet Lats dzīvoja ielējas pilsētās un slēja savas teltis līdz pašai Sodomai. Tā kunga vārds. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tev lūdzam svētī mūs ar Tava gara klātbūtni, lai mēs katrs varam saņemt un satvert to, ko Tu mums šodien gribi sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Kaut arī kristiešiem lielākoties patīk lasīt un pārdomāt evaņģēlija tekstus, jo daudziem mūsdienu cilvēkiem tie liekas it kā saprotamāki vai mazāk mulsinoši par tiem nesaprotamajiem un asiņainajiem vecās derības stāstiem. Tomēr ir jāsaka, ka bieži vien tieši Bībeles senākās daļas, ja mēs tās rūpīgi lasam un pārdomājam, satur daudzas gudrības un atziņas pērles. Ja vien mēs tiešām lasītu Bībeli tik rūpīgi, kā mēs teorijā to apliecinam, mēs atklātu daudzas pārsteidzošas atziņas. Arī ļoti izaicinošas. Nu, piemēram, mūsu šodienas pārdomu tekstā, es nezinu, vai jūs to pamanījāt, ir iezadzies tāds it kā gluži nevainīgs teikums, ka tolaik, kad tas viss notika, tajā zemē dzīvoja kanānieši un perizieši. Notikuma iekšējai loģikai šis teikums nekādu papildus nozīmi nepiešķir, varētu sacīt, tā ir vienkārši vēsturiska detaļa, bet šis teikums tur ir ierakstīts. Kāda gan tam nozīme? Un tad kādā brīdī mēs spēkšņi atceramies dažās tādās fundamentālistiski noskaņotās aprindās sastopamos mēģinājumus pierādīt, ka, piemēram, pirmās piecas Bībeles grāmatas, ko mēs saucam par Mozus grāmatām, tās esot sarakstījis Mozus pats ar savu roku, tā teikt. Tas nekas, ka soģu grāmatas nav sarakstījuši soģi vai ķēniņu grāmatas ķēniņi, bet Mozus gan esot vienīgais un īstenais Dieva iedvesmotais autors šiem tekstiem, un ja kāds to noliedz, tas neesot uzticīgs Bībelē. Bet lūk, cita starpā šis mazais teikums – tolaik tajā zemē dzīvoja kanānieši. Bet kā jau jūs zināt, Mozus nomira
pirms vēl izrēlieši bija iegājuši apsolītajā zemē un stipri vēl pirms viņi no turienes kanāniešus bija padzinoši. Šādas un līdzīgas piezīmes, piemēram, par to, ka Mozus un tauta apmetās viņpus Jordānas un tamlīdzīgi mums kaut ko būtisku pastāst par šīs grāmatas tapšanas vietu un laiku. Bet nu labi. Uz šādām smalkām zīmēm bieži vien mēs neskatāmies, kaut gan jau viduslaika jūda teologus to norādīja. Bet par to īstenībā nav šodien stāsts. Tas, par ko es vēlētos šodien jūs aicināt vairāk pārdomāt, ir pati šī stāsta gudrība, šī stāsta loģika. Attiecībā uz mums visiem pazīstamu problēmu – mūsu dzīves lielajām izvēlēm. Es domāju, mums katram ir pazīstami tie brīži, kad mēs nonākam kaut kādās lēmumu krustcelēs. Iet vienkārši uz priekšu, proti dzīvot pa vecam vairs nav iespējams. Mēs aizvien skaidrāk saprotam, ka dzīvē kaut kas obligāti ir jāmaina. Bet ja mēs tā sākam domāt, ko tad mēs varētu darīt, tad tur ir vairākas alternatīvas. Un ja jautājums skar kādu sīkumu, tad parasti mēs varam vēl kaut kā mēģināt atbildēt. Piemēram, nu ko tad es šovakar īsti gribu darīt, iet ciemos vai apmeklēt to pasākumu. Kaut arī varbūt man ir žēl zaudēt gan vienu, gan otru. Es saprotu, kas tuvākajā laikā varētu notikt, un līdz ar to izvēle nav neiespējami grūta. Bet pavisam savādāk ir ar tiem lēmumiem, kas iespaido, kā jau teicu, mūsu dzīves lielos mērogus. Kad cilvēkiem ir jāpieņem fundamentāli lēmumi. Piemēram, kas ir tas cilvēks, ar ko es saistīšu savu nākotni, kas ir tā vieta, ko es izvēlos tajā dzīvot, kas ir tas darbs, ko es taisos tuvākajā laikā darīt, un no kā es ceru iegūt augļus, un tamlīdzīgi, un tamlīdzīgi. Saprotot, cik pasauli ir komplicēta un neprognozējama, šādos brīžos cilvēks ļoti bieži sāk izmisīgi šaubīties. Nu, kas tad ir īstais ceļš? Nu, ko tad man izvēlēties? Nu, kā tad īstenībā vajadzētu darīt? Un tad mēs varam tā pilnīgi vizuāli to iedomāties, kā tur iekšā notiek nemitīga svārstīšanās un pārsliekšanās starp vienu alternatīvu un otru, palikt kopā vai tomēr nē, darīt vai tomēr nedarīt. No rīta tev liekas viena atbilde ir pareiza, pusdienas laikā tev jau pretējā atbilde liekas tā īstā un vakarā atkal kaut kas pavisam cits. Un tā mēs tur svārstamies aizvien straujāk, aizvien mokošāk. Un tad mēs varam vārda burtiskā nozīmē tā iedomāties, kā tur mūsu dvēsele iekšā sāk vibrēt. Viņa sāk trīcēt, viņa sāk piedzīvot šo trauksmi, šo nemieru, kas kādreiz ir tik bezgalīgi mokošs. Un līdz ar to jautājums, vai mēs varam iemācīties kaut ko attiecībā uz lēmumu pieņemšanu? Nu kā mēs varam šādos brīžos rīkoties? Un šeit, tieši tikko dzirdētais stāsts par Abrahāmu vai Abramu tobrīd vēl, un Lata nošķiršanos palīdz mums un aicina mūs aizdomāties par vairākām neparastām atziņām. Un sākšies ar to pašā sākumā, ka īstenībā šeit nav tas gadījums, kas Bībelē bieži ir sastopams, un proti, ka Dievs būtu devis kādus skaidrus norādījumus no malas. Un dažkārt arī mūsu dzīvē tā notiek. Mēs ļoti gribētu, lai Dievs mums pasaka priekšā, kura no izvēlēm ir īstā, bet kaut kā lielākumties mēs varbūt tik skaidri to atbildi negūstam, kā mēs gribētu. Šeit par laimi nav stāsts par to, ka Dievs būtu pateicis Ābramam vai Latam, kā viņiem ir jārīkojas. Un tieši tāpēc šis stāsts ir ļoti interesants. Bet par visu pēc kārtas. Dažas lietas, man liekas, pasvītrošanas vērtas. Tā pirmā lieta ir tā, ka kādreiz mums var likties, ka mēs šādās trauksmainās, grūtu izvēļu situācijās nonākam kaut kādu savu iepriekšējo neveiksmīgo lēmumu dēļ. Vai var būt, tāpēc, ka mēs kaut kā neesam pietiekami labi cilvēki un līdz ar to neizjūtam un nesaprotam, ko tad Dievs un pasauli no mums grib. Piemēram, ticīgiem cilvēkiem bieži vien tā ir tā sajūta.
Viņam sajūta, ka, nu, ja Dievs būtu man tuvāk vai es drīzāk viņam, nu, tad viņš man pateiktu ļoti skaidri, kas man ar manu dzīvi ir jādara. Un droši vien tāpēc viņš man to nesaka, ka kaut kādā ziņā es neesmu viņam varbūt iepriekš paklausījis vai varbūt neesmu tāds, kā tie, kuriem viņš atklājas un dara savu gribu zinām. Bet Abram un arī faktiski Latu šis stāsts pasniedz kā cilvēkus, kuri līdz šim ir ļoti cītīgi klausījušies Dieva balsī, paklausījuši Dieva aicinājumam, darījuši to, ko Dievs saka, piedzīvojuši dažādas pieredzes, un tad pēkšņi šāda, varētu sacīt, krīze. Faktiski mēs ievērojam, ka Abrams un Lats ir spiesti nošķirties tieši tāpēc, ka aizvadītajos gados viņiem ir gājis, varbūt pat varētu sacīt, pārāk labi. Un tā atkal ir interesanta atziņa, ka izrādās, ka izvēles krīzes var izraisīt ne tikai ilgstošas neveiksmes, bet arī kādu lielāku panākumu. Te ir stāsts par to, ka abi divi ir ļoti bagāti. Viņu ganām pulki ir tā savairojušies, nolīgto strādnieku un vergu ir tik daudz, ka zeme vairs nespēja visus uzturēt un apgādāt ar ūdeni. Vienkārši kļūst par šauru. Visiem visa kā ir par daudz. Un ziniet, ko tas nozīmē? Tas, manuprāt, ir atgādinājums par šīs pasaules īpatnību. Proti, ka katrai lietai līdzi nāk tās ēna vai pretstats. Nav ieguvumu pilnīgi bez zaudējumiem. Un nav zaudējumu pilnīgi bez jebkāda ieguvuma. Ja mēs, kā kristīgi cilvēki, sakam, ka Dievs ir taisnīgs, tad tas cita starpā izpaužas tieši šajā noslēpumainajā veidā, kā viņš šo pasauli ir nolīdzsvarojis. Proti, lai kas nāktu mums priekšā, tas nav nekad absolūti ļauns vai absolūti labs. Un līdz ar to nevienam nav pamata sacīt, ka man lūk ir nodarīts tikai un vienīgi pāri, bet otram ir tikai un vienīgi ticis viss labums. Tā nekad nav. Patiesībā ļoti bieži, ja mēs iedziļinamies lietās, mēs ieraugam, ka mēs atrodamies lielā līdzsvarā. Tāpēc padoms ir nebēdāties pārāk par neveiksmi, jo tajā nereti slēpjas pilnīgi jaunas negaidītas iespējas, un arī nepriecāties pārāk par veiksmi, jo iespējams, kā to rāda arī šis gadījums, tajā slēpjas jauni nopietni izaicinājumi. Šie cilvēki nu ir bagāti, bet vairs nespēja sadzīvot kopā. Kā viņi to varēja tad, kad vēl nebija tik izplatušies. Ja mēs Bībeles tekstos reizēm atrodam pamudinājumus nepieķerties pasaulīgām lietām, bet vairāk domāt par garīgajām, tad stāsts ir tieši par šo atziņu, ka dzīve ir nemitīga kustība, nemitīgas svārstības, nemitīgas pārmaiņas, Kā gudrais Salamans sacīja, savs laiks ir sēt, un savs laiks ir pļaut, un savs laiks ir zelt, un savs laiks ir kalst. Un vienīgais, ka šajā mainīgajā realitātē palīdz mums noturēties, ir šī mūsu iekšējā spēja ieraudzīt plašāku kontekstu, jā, Dieva darbus tajā visā. Tāpēc tā pirmā atziņa, ko mums šodien vajadzētu paturēt prātā, ir, Ja mums dzīvē ir šādas situācijas, kad mēs nezinām, ko darīt, tā nav zīme, ka mēs esam ļoti nepareizi aplami kļūdaini cilvēki. Tā ir dzīve, un tas ir viņas viens no galvenajiem uzdevumiem. Viņa liek mūsu priekšā nemitīgas, nenovēršamas izvēles. Un tad nu, mēs ar viņām cīnamies, un tādā veidā mūsu stāsts veidojas. Neviens nevar izbēgt no nepieciešamības sastapties ar izvēlēm. Lai cik lieli būtu mūsu krājumi, lai cik mēs būtu nodrošinājušies uz ilgiem gadiem bez pārmaiņām, dzīve atkal un atkal mūs izsit laukā no šiem gatavajiem priekšstatiem un gatavajām schēmām. Līdz ar to stāsts tiešām nav par vienu atsevišķu situāciju, bet par mācīšanos veidot zinām attieksmi pret dzīvi kopumā. Kad dzīvot, tas nozīmē izdarīt izvēles un vienlaikus, samierināties ar to,
ka mēs īstenībā pasauli nespējam kontrolēt. Iedomājieties, pat ne ar savām izvēlēm, pat ne ar to, ko es izvēlos, pat ne ar to, es nevaru savu dzīvi un šo pasauli nokontrolēt, lai tā notiek tieši tā, kā es esmu to šobrīd iedomājies. Un tad otrs, manuprāt, ļoti svarīgs novērojums, saistās ar Abrama pieeju šai izvēles situācijai. Nu, redziet, kā jau sacīja, viņš tiek attēlots kā savas tautas patriarhs. Un tas nozīmē tā laika pasaulē, ka viņš ir cita starpā arī valdnieks, nu, vecākais cilvēks, kurš pieņem lēmumus. No viņa varētu sagaidīt lēmumu. Bet, ja jūs uzmanīgi klausījāties tieši šajā kritiskajā brīdī, pirmā brīdī liekas, viņš atdod lēmumu Latam, savam brāļa dēlam, kas pēc sava statusa ir daudz zemāks par viņu. Vai tā nav tāda izvairīšanās no atbildības? Starp citu, mēs kādreiz to pazīstam, kā cilvēki labprāt grib, lai citi pieņem lēmumus viņu vietā. Un kas ir vēl mulsinošāk, tas, par ko Abramam ir jāizšķiras, ir milzīgi svarīgi arī no viņa ticības viedokļa, jo tas skar lēmumu par zemi. Un ja atceraties, tad, kad Dievs viņu uzrunāja, pirmais un galvenais, ko Dievs viņam sacīja, nāc uz to zemi, kuru es tev gribu dot. Tieši šajā jautājumā Abrahamam šķiet bija dotas norādes no paša Dieva. Dievs viņu bija aicinājis laukā no līdšanējās dzīves ar šo apsolījumu dot šo zemi. Tad kā Abrahams var vienā brīdī atdot šo jautājumu, lēmumu par to cita cilvēka rokās? Bet šķiet, ka mēs varam no viņa daudz ko mācīties. Un tā pirmā lieta ir atkal, ka Dieva vadība nekad nav jānovienādo ar manu izpratni par Dievu vadību. Un vēl jau vairāk par manu prāta mērogu. Jo redzēt, ticēt, ka Dievs mani vada, tas nozīmē ieraudzīt ko vairāk nekā tikai savu racionālo domāšanu, savu spēju, šos Dieva ceļus izprast. Dieva apsolījums nav tāds, ka Abramam būs vienmēr pilnīgi skaidrs, kas un kā un kāpēc viņa dzīvē notiek vai notiks, un viņa būs pilnīgi skaidrs, kā caur vienu un otru un trešo notikumu un izvēli Dievs viņa dzīvē darbojas. Ja jau es visu redzu, man nekam vairs nav jātic. Bet apsolījuma pamatā ir ticība. Apsolījuma jēga ir tieši tas, ka es mācos uzticēties Dieva darbam. Man ir iespēja doties uz priekšu arī tad, ja manā galvā, manā dzīvē valda diezgan liela migla un liels apjukums. Un man liekas, to mēs varam mācīties. Atdodot šo lēmumu Latam vai tātad dzīves ārējiem apstākļiem, Ābrams nebūt nav nodevis savu paļāvību uz Dievu. Gluži otrādi. Un dažkārt tas ir ļoti gudrs lēmums, ka mēs ļaujam dzīvei lēmumu pieņemt mūsu vietā. Nepārprotiet, to nedrīkst ļaunprātīgi izmantot. Ja mēs zinām, kas mums ir jādara, mums tas ir jādara. Bet ja patiesi tā ir, ka pie labākās atbildes, pie labākās iespējas mēs nespējam saprast, dažkārt tas ir gudri ļaut Dievam mūs vadīt. Nedomāt, ka tas, kur dzīve mūs ved, obligāti ir sliktāk par to, ko mēs ar savu prātu esam spējuši vai neesam spējuši izdomāt. Un otrkārt Abrams jūt, ka visa šī situācija ir ļoti nokaitēta. Un jebkurš tāds racionāls lēmums, kuru Abrahams pieņemtu viens pats, tai otrai pusei
un beigu beigās arī viņam pašam visticamāk ar laiku liktos negodīgs un aplams. Sastopoties ar pirmajām grūtībām, Lats varētu sacīt, protams, Ābrams paņēma sev labāko daļu, mums atstāja to sliktāko, un tālāk jūs varat teikumu pabeigt, kā mēs ar to jūtamies. Vai varbūt viņš pats, sastopoties ar grūtībām, varētu sacīt, ārprāt, cik muļķīgi. Toreiz taču man bija iespēja paņemt to otru pusi, bet es viņam esmu atdevis to labāko, un man tagad jāmocās, kā es varēju būt tik neprātīgs. Vienīgais veids, kā viņš var izvairīties no šiem pārmetumiem, ir ļaut lēmumam notikt. Un ļaut citiem piedalīties pie mūsu lēmumiem, dažkārt ir gudrākais lēmums, ko mēs spējam pieņemt. Ābrams rīkojas psiholoģiski ļoti pareizi. Ieliekot šo lēmumu Lata rokās, viņš spiež brāļa dēlu uzņemties atbildību. Un vienlaikus atņem iespēju viņam vēlāk izteikt pārmetumus. Bet Ābrams pats uzskatām demonstrē mūsu jau iepriekš pieminēto atziņu. Tā atziņa ir ļoti konkrēta. Redziet, mēs bieži vien dzīvojam tajās bailēs, trauksmē un neziņā. Tāpēc, ka mēs ļoti pārspīlējam savu izvēļu patieso nozīmīgumu. Ļoti bieži mums liekas, ja man ir divas iespējas, tad droši vien viena ir pareiza un otra ir nepareiza. Un ja es izdarīšu nepareizu izvēli, tam būs sliktas sekas. Un tāpēc man ir ļoti svarīgi zināt, kura ir pareizā un kura ir nepareizā alternatīva. Bet redziet visbiežāk, tā ir tāda sava veida ilūzija. Tāpēc, kā jau sacīju, ka dzīve ir tāda liela plūsma, un tajā notiek daudzi dažādi notikumi. Un visām šobrīd ļoti labajām lietām, pēc kāda brīža nāk līdzi sliktās. Un visām šobrīd sliktajām lietām, pēc kāda brīža bieži vien atklājas labi aspekti. Tas, ka mēs redzam tikai vienu pusi un koncentrējamies uz slikto, tas nenozīmē, ka otras puses nav. Un varbūt tieši tā ir viena no garīgā brieduma pazīmēm. Mācīties visās dzīves situācijās redzēt šīs, kā mēs sakam, monētas abas puses. Lietas nav tik vienkāršas un melnbaltas. Šajā ziņā Ābrams parādās kā patiešām nobriedušāks par savu brāļu dēlu Latu. Un tieši tāpēc viņš spēr pirmais soli, un viņš ļoti gudri ļauj šim jaunākajam radiniekam pieņemt lēmumu. Jo Lats, iespējams, vēl ar vienu redz lietas melnbalti. Viņš redz tā, ka no šīs izvēles būs atkarīga viņa nākotne, un tagad viņam brīnišķīgi iespēja. Viņš var izvēlēties labāko daļu. Bet Ābrams zina un saprot to, ko arī mums vajadzētu paturēt prātā, ka viņa nākotne nebūs atkarīga no šīs izvēles. Tā beigu beigās būs atkarīga no viņa nepārtrauktās saiknes ar Dievu. Ja vien viņš paturēs šo iekšējo kontaktu ar radītāju, tad arī visas kļūdas varēs izlabot, arī visas aplamības varēs nākt viņam par labu. Un ja viņam šī kontakta nebūs, viņš izdarīs vispareizākās izvēles un jau pēc mirkļa izrādīsies, ka mēs netiekam paši ar tām galā. Tāpēc lēmums bieži vien tikai šķietam ir tik ārkārtīgi izšķiroši. Patiesībā, praktiski jebkurā vietā, tev var klāties slikti un var klāties labi. Un tas ir mazāk atkarīgs no vietas, kā no tā cilvēka, kas tur mājo
un no tā, kas mājo tajā cilvēkā. Un šis stāsts to brīnišķīgi ilustrē, jo Lats skatās, un viņš redz, ka nu, tur ir kalnainā Jūdeja, un tur ir Jordānas ielēja, un Jordānas ielēja, kā autors saka, tobrīd bija auglīga un sulīga, un tur bija daudz ūdens, un tur bija kā tāds kunga dārs, nu kurš negribētu tur būt? Un Lats izdara šo izvēli. Viņš dzīvos tajā vietā, kas nes daudz labības, kas nes daudz labumu. Un tomēr paiet pavisam neilgs laiks. Un mēs jau lasam stāstu par Sodomas un Gomoras izpostīšanu. Par to, kā visu šo ielēju noposta uguns. Un zemi vairs tā arī nekad neatgūstas. Bet kas to varēja paredzēt? Kas to varēja zināt tanī brīdī? To nevarēja zināt ne Lats, ne arī īstenībā Abrams. Tāpēc secinājums ir viens, ka ja mēs patiešām nezinām, kas ir pareizi, tad visticamāk tas ir tāpēc, ka atbildes ir pārāk tālā, nepāredzamā nākotnē. Un tad bieži vien ir jautājums, cik tālu mēs spējam ieskatīties. Un tādos brīžos ir svarīgi atcerēties, ka nav kādas absolūtas izvēles. Ja it īpaši, ja mēs runājam par mūsu dzīves praktiskajiem jautājumiem. Izvēles nav tik nozīmīgas, kā mums šobrīd liekas. Jo svarīgi nevis, kur mēs esam, bet kādi mēs esam. Svarīgs ir šis iekšējais kontakts ar mūsu dzīvības avotu. Un tāpēc prātīgākais, ko mēs varam darīt šādos ļoti grūtu izvēļu brīžos, ir izmantot šo situāciju tā, kā Ābrams to izdarīja. Viņš izmantoja šo situāciju, lai padarītu priecīgus un apmierinātus cilvēkus, kas ir viņam līdzās. Nu, kā viņi gribētu lietas redzēt? Un es esmu pārliecināts, ka Ābrams ārkārtīgi iepriecināja Latu, ka viņam ir iespēja tagad izvēlēties, dabūt to, ko viņš grib, izmēģināt savus spēkus, pierādīt to, ko viņš var. Lats bija viņam pateicīgs, priecīgs. Tas, kas notika vēlāk, nu jā, gan Lata dzīvē, gan arī Ābrama dzīvē, tur bija ļoti daudz vēl grūtību. Bet Ābrams bija izdarījis šo svarīgo izvēli. Viņš bija ļāvies Dieva vadībai, zinot, ka Dievs viņu neatstās un nepametīs. Un tas nav saistīts ar mūsu prātu, bet ar Dieva uzticību. Un savā dzīvē viņš vadījās pēc principa, ka tad, kad viņš nezina atbildi, tad viņš skatās uz to, kas ir noderīgi un labi cilvēkiem viņam līdzās. Jo, pat ja viņš pazaudētu īsā termiņā kādus ieguvumus, viņš ir ieguvis sev līdzās cilvēkus, ar kuriem viņš saprotas un kuri viņu mīl. Un šādā ziņā, man liekas, tas ir patiešām ļoti labs paraugs, kā arī mēs varam mācīties rīkoties mūsu dzīvēs, mūsu izvēļu priekšā. Nepārspīlēsim mūsu spēju paredzēt nākotni. Atcerēsimies, ka visas upes, lai kā viņas sadalās, beigās ieplūst okeānā. Dievs mūs var vadīt pa jebkuru ceļu. Es nesaku, ka mums nevajag mēģināt izdarīt izvēles, bet es saku, nepārspīlēsim to nozīmi. Un ja mēs patiešām nezinām, ko darīt, tad darīsim tā kā Abrahams vai tobrīd Abrams. Ļausim cilvēkiem tapt iepriecinātiem un paļausimies uz Dievu šī vada īstajā nozīmē. Viņš mūs vada caur visu, kas mūsu dzīvēs notiek. Āmen.